forši. Tikai laiks tāds viesmīgs. Varēja būt siltāks. Drusku augstu vējš pārāk liels, vai ne? Oskars Kalpaks ir ne tikai leģenda, bet arī pirmais Latvijas armijas komandieris. Viņš ir dzimis Vidzemē, Mērāna pagasta Liepsalās. Šobrīd šis īpašums ir sakopts un pieņem cilvēkus, lai iepazīstinātu ar Kalpaka dzimtu un vietu, kur viņš ir audzis. Parasti 18. septembrī Liepsalās notiek karogu svētki, jo šis ir datums, kad pulkvedis Oskars Kalpaks pēdējo reizi atgriezās dzimtajās mājās. Tā simboliski var teikt par dienu, kad viņš tika apglabāts tuvumā esošajos Visagalu kapos. Karogu svētku dienā Kalpaka dzimtajās mājās notiek daudz pasākumu, kas savīs un ir kā piemiņa mūsu nacionālajiem varonim. No rīta sākās sporta sacensības, kurās piedalās apkārtnes skolu jaunieši. Viņi ir pieteikuši sev 20 komandās, un katrā no tām ir 5 dalībnieki. Tātad 100 sacentās. Šai stafetē mērķis ir strādāt komandā. Ir viņi 5 cilvēki, un viņiem ir jādomā, kādā veidā uzdevumu izpildīt. Jo, teiksim, nu bija posms līšana, ir 3 ķiveres jālien, lai tev galvā būtu ķiveri. Viņi ir 5, 3 ķiveres, neizdomā kā. Tagad viņi pārvar puru, ir 4 kastes, viņi ir 5 cilvēki. Jādomā, kā to kastu pareizi nolikt, lai būtu pēdējiem cilvēkam vieglāk paņemt. Un, nu, cik viņi komandā spēj strādāt. Un kāds ir tas iespējas par bērniem, kā viņi to visu prot? Pagaidām visi lieliski tiek galā. Ar tādiem uzdevumiem, ar kuriem alūksnē pieauguši cilvēki ilgi domā, kā ar to tikt galā. Kad kaprālis Andris Čečiņš piemin alūksni, tad runa ir par kājnieku skolu, kurā katrs karavīrs apgūst kareivju pamatapmācības kursu, par kuru raidījumā jau esam stāstījuši vairāk kārt. Bet atgriezīsimies karogu svētkos, un tajos piedalījās kādi 170 cilvēki. Un šis ir stafetes noslēdzošais uzdevums. Jāpēt gardais auzpārslu cepums un jānosvilpjās. Cepumu ēst prot visi, bet ja kāds neprot svilpt, tad to viņa vietā var izdarīt komandas biedrs. Viens! Ir! 4! Moto ir Dievs, Latvija, zemnieks un karavīrs. Jo, kā zinām, Dievs ir visiem viens. Latvija, ja mums ir sarkanbalts karoks, zemnieks, kurš nezina zemnieku, kas grūti sūri strādā. Skola jaunieši vēl pārāk jauni droši vien, lai saprastu varbūt, bet izbaudot šo Liepsalu vēju, stafetes, militarizētās, erudītos jautājumus, es domāju, ka viņi sāk saprast, kas ir zemnieks. Un karavīrs, tas ir tā zemes sargs. Tautu stāju, gudru galvu un gatavs cīnīties par savu zemi un tautu. Imants Lieģis ir pirmais aizsardzības ministrs, kurš atklāja karogu svētkus. Stipra ir tā tauta, kas kopj savas tradīcijas un tur godā savu vēsturi. Tradīcija kopšana ir tā saikne, kas saist tagadni ar pagātni. Līdz ar to šie karogu svētki ir atklāti. Nevarēju salasīti, salasīti, aira, airi.